Re, viss ēters ir te. Tā viņš šeit, kas tur ir janvāra beigas, tas vēl tālu, vai ne? Te pat jau blakus gandrīz. Nu, bet vismaz gan jaunais gads jāsagaidē. Tā gan. Bet kā tad mēs to sagaidīsim? Aizdītajā nedēļā jaunatklāto COVID-19 gadījumu skaits samazinājies par gandrīz 22%, tā liecina slimību profilakses un kontroles centra apkopotā informācija. Divu nedēļu kumulatīvais saslimstības rādītājs pēdējās dienās ir ap 590 uz 100 tūkstošiem iedzīvotāju, un vakar Latvijas slimnīcās ārstējās 742 vīrusa skartie pacienti. Kādi ir turpmākie valdības scenāriji, lai nepieļautu vīrusa izplatības palielināšanos no jauna? Par to šorīt mēs plašāk izvaicāsim veselības ministru Danielu Pauļu. Labrīt. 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 Aktuālos saslimstības rādītājs mēs tikko tiešām pieminējām. Bažas rada Omikrona pavējs, protams, ne tikai Latvijā, visā Eiropā, visā pasaulē. Pie mums iespējams divi šādi gadījumi ir konstatēti. Šobrīd vēl tāda padziļinātāka izpēta notiek. Sakiet, ko šobrīd valdība pie kāda scenārija strādā, ja nu gan šis Omikrona variants vēršas plašumā? Mēs daudz nezinām par to variantu, cik viņš ir lipīgs. Bet kas ir tie scenāriji, pie kā šobrīd valdība strādā, lai maksimāli ierobežotu slimības izplatību? Jāsaka, kā jau jūs raksturojāt šos galvenos radītājus, gan saslimstība ar deltu iet mazumā, gan arī slimnīcās situācija palēnām stabilizējas. Tā vēl ar vienu ir smaga, bet stabila. Līdz ar ko var teikt, ka kopīgiem spēkiem Latvijas sabiedrību delta paveidu mēs šobrīd kontrolējam diezgan labi. Daudz labāk nekā citur Eiropā, jo vairums Eiropas Savienības valstu ir virs Latvijas saslimstības rādītājos, ir virkni valsts, kur rādītāji ļoti augsti, un arī ir valsts, kur turpin šie rādītāji augsti, mums savukārt iet uz leju. Kas nozīmē, ka šobrīd, ja neskaita Omikronu, mums būtu visi iemesli, teiksim, būt saprātīgi piesardzīgiem, bet paļāvīgiem par svētku laiku. Ja, tad tas, ko mēs teicām pirms dažām nedēļām, mums līdz decembra sākumam ir ļoti jābūt uzmanīgiem, līdz svētkiem ļoti rūpīgi jāmonitorē situāciju, nedrīkstam pieļaut nekādas tādas pārmērības. To arī mēs neesam darījuši. Ja, šobrīd ir valdībā panākts atsevišķas mazas vienošanās par tādiem tā kā soļiem pretī, ja, piemēram, ģimenes tur pie galdiņiem vai kultūras pasākumos vai dažas stundas klāt pie veikala darba laika, bet ne nedēļas nogalēs, lai izvairītos no lielas pulcēšanās pirms sāktu laikā. Un tā kā mēs esam bijuši prātīgi. Bet tad, ja, protams, lielais nezināmais ir Omikrona. Un šeit, protams, mēs darām to pašu, ko citas valstis. Mēs esam centušies atlikt to brīdi, kad Omikrons Latvijā nonāk. Mēs cenšamies kontrolēt viņa izplatību. Šie divi gadījumi visticamāk apstiprināsies. Vienlaikus tiek testēti arī vēl aptuveni 50 gadījumi, kuri šķiet aizdomīgi no... Ir saistīti ar to pašu lidmašīnu? Nē. Jau iepriekš, jāsaka, pagājušajā nedēļā centrālajā references laboratorijā tika nodoti 22 paraugi, kuros bija pazīmes, ka ir kaut kāda ģenētiska pazīme, jocīga, kas rada aizdomas. Jā, tiecīk šie testi tiks padziļināti sekvencēti. Tāpat arī tiek sekvencēti tie pozitīvie gadījumi, kas ir konstatēti cilvēkiem, kas iebrauc no ārzemēm. Vienkārši, lai būtu droši. Jā, tad mums ir jaudas, mums ir spēja sekvencēt, noteikt, kas tie pa vīrusu pavēdiem, un tad redzēsim. Bet šobrīd tātad 50 aizdomīgi gadījumi, kas tiek pastiprināti. Tie 50 gadījumi, kas tiek sekvencēti. Ja? Nav šobrīd iemesli uzskatīt, ka tur būtu daudz omikrona, ja? Bet tā teikt, redzēsim. Tad arī pārliecināsimies. Paralēli jāsaka, ka mēs arī turpinām tos pašu nūtekūdeņu monitoringu. Ja? Teiksim, tajos novembra beigu datos omikrons nav parādījies, kas tagad būs jaunākajā monitoringā skatīsimies. Tā kā situācija mēs kopumā kontrolējam, bet to, kāds ir omikrona raksturs, to īsti neviens nevar pateikt. Tie divi galvenie jautājumi, kuriem pētnieki visā pasaulē meklē atbildes, ir, cik smaga ir slimības gaita, pirmkārt. Otrkārt, un pats svarīgākais, vai viņš spēj tik garām pārslimošanas un vakcinācijas radītajā aizsardzībai. Ja? Kamēr mēs to nezinām, vai ir šobrīd plāns? Kādi, tad ir plāns ir... Pirmais pamata plāns bija, tā teikt, izvairīties un cik iespējams aizkavēt to brīdi, kad Latvijā tas nonāk un novērst izplatību. Izplatību mēs varam novērst, noķerot šos gadījumus un attiecīgi sekojot karantīnas ievērošanai, lai nesāktos šī te vietējā transmisija. Cik nu mēs spējam to kontrolēt? Iespēja noķert šobrīd ir, piemēram, šie testi, siekal testi, viņas miezaļošajiem pasažieriem Rīgas lidostā. Jautājums par to, cik efektīvi tas būtu, ja to noteiktu nevis brīvprātīgi, bet
bet kā obligātu. Un, nu, nav tā, ka visās valstīs to šobrīd dara, bet cik efektīvs būtu tas veids? Nu, ja jūs klausījāties pagājušās nedēļas valdības sēdi, tad tur par visu šito tā teikt diezgan augstos toņos runāja. Un iebildums pret obligātu testēšanu lidostā ir tāda, ka tas neizbēgami radītu epidemioloģiski nedrošu situāciju pašā lidostā. Cilvēki pulcētos gaiteņos, novērst, es saprotu, to nav iespējams. Nu, veselības ministrija nevada lidostas, nevar pateikt, vai tur var izdarīt savādāk vai nē. Bet tā ir problēma, ko apmēram teica 5000 cilvēku dienā iziet tur cauri, to izdarīt, nu, tiksim, izstāvēt tās rindas uz testiem tā, lai neradītu jaunas problēmas, būtu grūti. Veselības ministrijas piedāvājums līdzīgi kā ASV, kā Īrijā un vēl šur tur bija veikta testēšana kā pavasarī pirms iekāpšanas lidmašīnā. Ja tad cilvēks, kurš uz to brīdi ir pozitīvs, lidostā vienkārši nenonāktu. Ja, viņš neiekāptu lidmašīnā. Ja. Mēs, protams, Latvijā neuzinātu, vai tas ir bijis omikrons vai nē, tas palika tajā valstī, ja, bet vismaz nenonākt. Ja. Tā kā tas bija mūsu piedāvātais risinājums, tas neguva atbalstu. Bija runa par to, ka tas radīs aviokompānijām un ceļotājiem neērtības. Nu, mūsu ieskatā šīs neērtības atsvērtu, ja šī te papildu drošība omikrona laikā. Bet nu, šobrīd mēs pamatā strādājam tātad ar šo izvēles metodi Rīgas lidostā. Mēs aicinām cilvēkus šo testu izmantot. Cik procentuāli izmantojums ir informācija? Nemācēšu pateikt. Es saprotu, ka pirmajā dienā svētdien bija salīdzinoši maz, ir bijis vairāk vakar, ja teiksim, jau teiksim, 100 un tā. Bet noteikti es aicinātu cilvēkus izmantot šo iespēju daudz plašāk. Katrā ziņā pēc ceļošanas mēs ļoti aicinām ievērot maksimālu piesardzību, vērot veselības stāvokli, pēc iespējas izvairīties no kontaktiem. Un, ja ir kaut mazākās aizdomas par to, ka kaut kas nav laga, tad veikt testu un pārliecināties savā un Latvijas sabiedrības. Un vēl jau jautājums, protams, cik precīzi ir šie ātrie un siekalu testi, jo eksperti norāda, diezgan augsts ir viltus negatīvais rezultāts. Cilvēks saņem sev negatīvu ātrā testa atbildi, uzskata, nu, man viss kārtībā. Neviena testēšanas metoda nav perfekta. Siekalu testi, ko veids lidostā, tie ir PCR, polimerās ķēdes reakcijas testi, gana precīzi. Un jaunie antigēna testi pēdējā laikā arī tie, ko mēs iepērkam, un tie ir ar 90% precizitāti un ļoti augstu jutīgumu, līdz ar ko šīs metodas kļūst arvien labākas. Ja, tā kā testēšanas metodas ļoti progresējušas. Runājot par ierobežojumiem, šobrīd noteikts, ka svētdienās, sestdienās, svētdienās tirdzniecības centri nevar strādāt pilnā apmērā. Tirgotāji aicina, nu jau no šīs sestdienas, 10. decembra, valdība nāk pretī un atļaut tirgotājiem strādāt arī brīvdienās. Kā valdība reaģēs? Valdība šobrīd ir sakojusi veselības ministrijas lūgumam tomēr nespert platus soļus, kā lai saka, nu, atvēršanās virzienā un saglabāt piesardzību. Šo svētku laiku mums būtu jāpārdzīvo bez papildus drošības pasākumiem, cik no tā spēsim izvairīties. Ja, jo atkal, ja būs nezināms, teiksim, kaut kāda apstākļa saistībā ar omikronu, tad valdībai būs jārīkojas. Bet šobrīd izskatās, ka mēs varētu arī iztikt bez papildu ierobežojumiem un tās baumas, kuras klīst sociālos medijos un dažādās aprindās, ka nu, tur 15. vai 20. decembrī atkal būšot jauns lockdowns, es to nevaru apstiprināt, ja, bet būtu labi, ja mēs līdz tam nenonāk. Bet tad veikalus brīvdienās neļausiet vērt vaļā? Šāda lēmuma šobrīd valdībā nav. Jo tas viens no argumentiem... Ir pagarināts darba laiks vakaros, lai cilvēkiem būtu iespēja tomēr izdarīt to, kas pirms svētkiem ir izdarāms. Un... Jo viens no argumentiem ir, ka ja paliek cilvēku skaita ierobežojums veikalos, tad jau nekāda drūzmēšanās iekšu telpā tāpat nesanāk. Nu, veidosies neizbēgamas rindas. Un jebkura papildu pulcēšanās, teiksim, nedēļas nogales automātiski izraisītu papildu cilvēku došanos uz veikaliem. Tas ir vietas, kur cilvēki tomēr pulcējas, stāv rindās, mijiedarbojās, un tas ir sabiedriskais transports, ķēdīte veidojās, tie ir papildu riski. Ja, un ekspert, protams, min, ka vai kādi būtu saslimstības radītāji, vakcinācija ir tā izeja, kā varam to visu uzveikt. Nu, būtiski sarūk šobrīd iedzīvotāju interesi par pirmreizējo vakcināciju pret COVID-19. Kā vispār šobrīd ir mūsu risku grupu vakcinācijas to pirmreizējo aptveres veicināšanu, palielināšanu arī, nu, arī senioriem, protams? Jums taisnība. Mūsu vēl ar vienu galvenā prioritāte primārās vakcinācijas aptveres paplašināšana. Protams, šie cipari ir ļoti nokritušies pret mājasēdes laiku, kad mēs bijām pirmajā vietā Eiropā ilgstoši. Šobrīd mūsu kopēji aptveres rādītāji ir 3% punkti mazāk nekā Eiropas vidējie. Ja, teiksim, Eiropa vidēja 71%, pie mums 68% šobrīd. Ja. Starp senioriem, ja mēs raugamies vecumā virs 60 gadiem, vismaz vienu poti ir saņēmuši aptuveni 80%. Tas ir būtiski labāk nekā bija. Mūsu mērķis ir 90%.
šim nolūkam šodien valdībā ir tiks virzīts lēmums papildus finansējumu tarifu maksāt ārstniecības iestādēm par to, ka viņi veic šo pirmreizējo vakcināciju cilvēkiem virs 60 gadiem. Ja, tad mēs gribam iedot papildu ekonomisku stimulu, lai ārstniecības iestādes ir motivētas resursus novirzīt tieši senioru vakcinācijai. Mēs pieliekam klāt tādu pašu finansējumu, lai būtu nevis tur, teiksim, aptuveni ar kārtu, ja, tur 9 eiro ja, par savakcinētu senioru, bet pāri 20 eiro. Pāri 20 ja, eiro par vienu vakcinētu senioru virs 60. Līdzīgi kā ģimenes ārstiem tas ir. Ja. Izņemot aptveres maksājumu, tā ir cita lieta, tas ir tikai ģimenes ārstiem. Tā kā mēs gribam šo finanšu stimulu palielināt, lai, jo šobrīd nu, savakcinēt senioru ir sarežģīts uzdevums. Pierunāt, ja, aizbraukt uz mājām, tas viss ir ļoti, ļoti laika un resursu ietilpīgas nodarbes, un mēs gribam, lai ārstniecības iestādes to darītu pirmām kārtām. Starp citu, vai jums ir informācija, kāda ir situācija sociālās aprūpes centros ar senioru revakcināciju? Nu, viņiem jau ir laiks revakcinēties. Jā, šis jautājums ir ticis risināts jau kopš vairākām nedēļām. Mēs esam bijuši ciešā kontaktā gan ar Labklājības ministriju, gan ar citām organizācijām. Un šī revakcinācija rit, vairāk tūkstoši cilvēku revakcināciju saņēmuši. Vienīgais, kas jāuzsver, un to es jau pagājušajā nedēļā arī televīzijā minēju šeit, ka ir jārēķinās, ka virkni sociāla aprūpes centru cilvēku, diemžēl, ir pārslimojuši. Tas nozīmē, ka ja viņiem ir pilns vakcinācijas kurs, divas devas, viņi pārslimojuši, viņiem jau ir trīs pēc būtības devas vai saskarsmes vīrusu bijušas, līdz ar ko viņiem revakcinācija nav nepieciešama. Ja, tā kā šis faktors jāņem vērā rēķinot līdzi, ja, cik sociālās aprūpes centra klienti ir saņēmuši balsts vakcīnu. Bet kopumā Latvijā uz vakardienu bija aptuveni 100 tūkstoši balsts vakcīnu saņēmuši cilvēku. Šis skaitlis ļoti strauji aug. Jūs teicāt, ka krītas primārā vakcinācija, toties balsts vakcinācija dominē. Un kas ir pati labākā ziņa, ka balsts vakcinācijā vislielākais cilvēks skaits ir vecumā virs 60. Viens no motivatoriem noteikti saņemt balsts vakcīnu ir runas par to, ka varētu noteikt derīguma termiņu vakcinācijas certifikātam. Cik tālu šobrīd šajā jautājumā mēs esam šeit Latvijā? Es šobrīd šo jautājumu koalīcijā esmu uzdevis, vai ir politiskais atbalsts šādu soli spert. Mēs uzskatām, ka tāds solis varētu būt nepieciešams. Mums stāv priekšā diskusija arī ar ekspertiem, jo, nu, teiksim, ekspertu viedoklis ir, ka šāds solis varbūt ir solis par tālu, bet es tomēr uzskatu, ka nevajag termiņus. Nu, tādi publiski viedokļi ir izskanējuši, ka no tādas vakcīna aizsardzības viedokļa arī pēc 7 vai 8 mēnešiem vakcīna aizsardzība saglabājas, ja. Tā pašā laikā no balsts vakcinācijas veicināšanas viedokļa un sabiedrības aizsargāšanas viedokļa šajā ziemā mēs uzskatām līdzīgi kā Eiropas Savienība, ka ir šāds termiņš jānosaka. Konkrēti mēnešu skaitu šobrīd nenosaukšu, bet iespējams, ka tas varētu būt pakārtots tomēr arī tam vakcīnas veidam, jo liela starpība starp Janssen vienu devu, pēc kuras imunizācijas valsts padome saka, ka balsts vakcīna ir jāsaņem jau pēc 8 nedēļām, un pieņemsim Moderna, ja kur ir 6 līdz 8 mēneši. Ja, līdz ar ko šos faktorus mēs ņemsim vērā, konsultēsimies politiski, diskutēsim ar ekspertiem, bet es domāju, ka tas ir virziens, kurā mums būtu jāiet. Vēl runājot par testēšanu no vakardienas visā Latvijā, tiem, kas strādā klātienē, tātad darbdevējiem iespēju brīvprātīgi saviem darbiniekiem tātad veikt šo antigēnu testēšanu. Iepriekš gan valdībā bija sarunas, ka tas būtu noteikts kā obligāta prasība. Nu, šobrīd tā atbildība tad paliek uz darba devēja pleciem. Kā tad ir? Vai tā atbildība tiešām ir? Vai jums ir pārliecība, ka darba devēja to tiešām tā arī pilnvērtīgi īstenos savu darbinieku vidū? Darba devēji rīkojas ļoti dažādi. Ir virkni darba devēji, kas jau sen, daudz mēnešu garumā šo antigēnu testēšanu veic. Mūsu kā valdības uzdevums ir primāri nodrošināt tās sistēmas, par kurām mēs atbildām, tās ir skolas, sociālās aprūpes centri, cietumi, citas vietas, ja, tad tās ir vides, kurās mums ir jāparūpējās. Mums ir arī jāparūpējas par publiskā sektora nodarbinātajiem. Un savukā privātā sektora nodarbinātajiem mums ir jārada apstākļi, lai varētu rīkoties labi un pareizi. Šobrīd ir, es ceru, beidzot fināla stadijā šie te antigēnu testu iepirkumi. Mums viņi ļoti ir vajadzīgi, citādi mums tiešām jau ir bijis tā, ka jāsamazina testu biežums skolās, jo vienkārši pietrūk šo antigēnu testu. Pretēji, nu, pārmērīgam daudzumam mums reāli šobrīd ir deficīts. Ja? Tā kā mēs ļoti gaidam to nākamo piegādi, lai varētu atgriezties pie jautājuma, ka publiskajā sektorā strādājušiem šos testus varētu mazveidā nodrošināt. Un vēl viens jautājums, runājot par certifikātiem, aizliegtais paņēmiens, plaši tādu materiālu bija sagatavojis pagājušajā nedēļā par šiem viltotajiem, ar nepamatot iegūtajiem certifikātiem. Un, protams, daudziem ir jautājums medicīnas personas, kas ir iesaistītas šajos te viltus certifikātu iegūšanas procesos. Vai tiešām tie ir cilvēki, kas joprojām turpina strādāt medicīnā, turpina tikt nodarbināti. Un Latvijas ārstu biedrība
piemēram, joprojām neesot saņēmusi nekādu informāciju no tiesību sargājošām iestādēm par medicīnas personām, kas ir bijušas iesaistītas viltus certifikātu schēmās. Vai jūs valdībā ar savu partijas biedreni šo jautājumu esat pārrunājuši ar iekšlietu ministru? Par tādu informācijas apmaiņu operatīvu. Jautājumu mēs esam pārrunājuši tik tālu, es, protams, drīkst zināt, ja, jo izmeklēšanas noslēpums atvainot nav jāzina arī man un nevienam citam, izņemot cilvēkus, kas ir iesaistīti izmeklēšanā. Valsts policija cieši strādā ar mums, un mēs tieši tāpat sastrādājamies ar iekšlietu dienestiem. Mūsu laboratorijas veic testus pēc valsts policijas pasūtījuma. Mēs atbalstam šīs izmeklēšanas, cik spējam. Mēs zinām, ka ir vairāki desmit šādu lietu. Pagājušajā nedēļā man tika minēts, ka vairāk nekā 40 kriminālu procesu, respektīvi, ja, kuros tiek acīm redzot izmeklētas arī daudzas epizodes. Katrā ziņā tajos gadījumos, kad mediķu vaina ir drošticama, ja, tātad izmeklēšanas procesā, nu, ir nevainības prezumpcija mūsu valstī, gal galā vaina ir tā kā jāpierāda, ja. Tad šādos gadījumos, protams, rīcība seko un šo sertifikātu var anulēt, bet tajā brīdī, kamēr tās ir tikai aizdomas, es domāju, ka mēs visi būtu priecīgi, ka mēs dzīvojam tiesiskā valstī, kurā tikai uz aizdomu pamata vien pārmērīgi soļi netiek spērti. Nu, ko lūkosim, kā lietas virzās, un, protams, tikmēr jau jebkurš ierobežojums ir, jebkurš restīvišu var uzveikt gan ar parastajām lietām distance, sejas maskas, ar citu par sejas maskām runājot, FFP2 vai medicīniskās maskas noteikti kā obligāts beidzot mūsu valstī. Šādas diskusijas nav bijis par obligātu noteikšanu. Par obligātu es neesmu pārliecināts. Tas, ka tā ir rekomendējuma norma, tur es piekrītu ministru prezidentam, ka būtu rekomendējums. Citās valstīs Eiropā viņas jau ir obligāti. Jā, ir Vācijā un citur ir bijis jau senāk arī sabiedriskajā transportā, tas noteikti. Šādas priekšlikumi ir izskanējuši, man jāsaka, ir sastapušies ar ļoti lielu pretestību gan valdībā, gan ārpus. No valdības no partneriem? Pašs, no ministriem, no valdības partneriem, kuriem licies, ka tas par dārgu un par pārmērīgu un tā tālāk. Kuram kā jau visos, šķiet par dārgu? Kā jau visos pandēmijas jautājumos viedokļi ļoti dažādi valdības sēdes ir publisks un par to visi var pārliecināties, par to, kas tur tiek spriests un kurš